Re, viss ēters ir te! Tikmēr būvniecības izmaksas gadu laikā augušas par gandrīz 1/5, tā liecina Centrālās statistikas pārvaldes dati. Pašvaldības un citas iestādes saņem vēstules no būvniekiem, kas prasa lielāku samaksu par jau iesāktajiem objektiem. Piemēram, Rīgā draud apstāties Sarkandaugavas pārvada būvniecība. Rīgas domes satiksmes departaments sola ar uzņēmumu par izmaksām runāt, taču darba nepildīšanas gadījumā būvniekam draud sots vai līguma laušana. Un plašāk par to stāstam Sarkandaugavas pārvada būvniecībā pirmdien beigsies tehniskais pārtraukums, taču būvnieks persona apvienība OTC norāda, ka darbs atsākt nevarot, kamēr nav vienošanās par papildus samaksu. Atkarībā no aprēķinu variantiem, Krievijas uzsāktā kara radītais sadārdzinājums atlikušajiem darbiem esot robežās no 1 līdz nepilniem 2 miljoniem eiro. Ja mums pasūtītājs saka, ka jums ir jāizpilda pēc līguma izcenojumiem, nu tad mēs to pašu sakot apakšniekiem, mēs izdzirdam pretī atbildi, ka atvainot ģenerāli, bet mēs nespējam šo darbu izpildīt par šo cenu. Rīgas domas satiksmes departamentā norāda, ka cenas palielināšanai konceptuāli neiebilst, taču būvnieks prasot par daudz. Ja uzņēmums vienpusēji izlems objektu neturpināt, tas būšot līguma pārkāpums. 2. maijs ir datums, kurā būvniecībai ir jāatsāk savi darbi. Gadījumā, ja darbi netiks atsākti un nenotiks ilgāk nekā 2 nedēļas, tad atbilstoši līguma pasūtītājiem ir tiesības lauzt līgumu. Līdzīgā situācijā tagad ir daudz publisko iepirkumu pasūtītāji. Piemēram, Latvijas valsts ceļi norāda, ka noliktais uzņēmums autoceļa A13 pārbūvē šonedēļ paziņojas par lēmumu līgumu lauzt pirms darbu sākšanas. Visi lielāko objektu būvnieki arī nosūtījuši vēstules, sakot, ka samaksa par darbiem vajadzēs lielāku. Tagad Latvijas valsts ceļi esot gandrīz pabeiguši metodikas izstrādi, kā uzņēmējiem samaksu palielināt. Visiem cenas plānotas celt pēc vienotiem principiem. Nevar būt situācija, ka viens un tas pats būvizstrādājums vai būvmateriāls maksā dažādos līgumos. Ja? Jo pat labi mēs esam saņēmuši kaut kādas nosacītas tāmes no būvniekiem, kur vienam bitumens ir par 30% dārgāks, otram par 50%. Tāda situācija īsti nevar būt, jo tomēr Latvijā ir tāds diezgan vienots tas būvmateriāla tirgus. Organizācija Latvijas būvuzņēmēja partnerība norāda, izmaksu kāpuma dēļ vairāk uzņēmumi arī atsakās slēgt līgumus par nesen uzvarētiem iepirkumiem. Būvnieki gaida, kad ekonomikas ministrija valdībā virzīs noteikumus, kas uzdos līgumā obligāti iekļaut cenu indeksāciju. Pagaidām turpinās diskusijas, cik konkrētas indeksācijas nosacījumus noteikumos iekļaut. Mājasdarbs ir valsts pārvaldē tomēr nodefinēt šo te nākotnes, teiksim, formulu, nākotnes nosacījumus, ja, lai varētu arī tie līgumi, kas šobrīd stāv uz galda un gaida, lai viņi arī varētu tikt turpināti. Centrālā statistikas pārvalde ziņo, ka materiālu cenas gada laikā ir kāpušas par 1/4. Savukārt kopumā būvniecības izmaksas martā bijušas par 18,7% augstākas nekā 2021. Gada martā. Mārcis Kluga, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.